Es esmu pamatskolas skolotāja, un es šeit strādāju jau no skolas pirmsākumiem. Kopš tā laika skola ir milzīgi augusi, un daudzas lietas ir mainījušās. Daudzi skolēni ir pievienojušies, un skolotāju skaits arī ir palielinājies. Šajā pilsētā ir daudz skolas, bet mēs esam laimīgi saņemt īpašu atpazīstamību, jo mēs dodam bērniem 7. Dienas adventistu izglītību. Un es ticu, ka Dievs sūta mums īpašus bērnus, kurus viņš vēlās svētīt. Aptuveni pirms 3 gadiem Tuzgales adventistu skola Mongolijas galvaspilsētā Ulanbatorā saņēma daļu no 13. Sapatu ziedojumiem. Ziedojumi tika ievākti, lai paplašinātu skolas kalpošanu. Tolaik tur bija tikai dažas klases telpas, un telpā maksimāli varēja ietilpt 6 studenti. Kad skola saņēma 13. Sabata ziedojumus, viņa ātri vien lika naudu lietā. Skola pievienoja pakāpes un jaunus adventistu skolotājus. Tika uzbūvētas plašākas klases telpas. Papildus svētība ir bibliotēka, kura iedvesmo skolēnus, un jauna kafetērija, kura pasniedz maltītes katru dienu. Viņi ir priecīgi par papildinājumiem un pateicīgi par saņemto ieguldījumu no visas pasaules. Skolai palielinoties, arī varene palielinājās bērnu uzņemšana. Daudz skolēnu no visas pilsētas vēlējās apmeklēt Tuzgalu. 5. Klasē, kāda meitene jūtās īpaši privileģēta mācoties šeit, viņa dzīvo pilsētas bāriņu namā un nāk no Tuzgales publiskās skolas. Kad viņa apmeklēja publisko skolu, viņai tika darīts pāri un viņu izsmēja. Tas radīja viņā distanci no citiem bērniem, un viņas grūtā dzīve kļuva vēl grūtāka. Bet, kad viņa sāka mācīties mūsu skolā, viņa atrada mieru un pašapziņu. Viņai šobrīd ir draugi, un viņas aizbildnis ir pateicīgs. Stāsti, kā šie nav nekāds retums pie mums. Es redzu, ka Dievs strādā, un skola pilda savu misijas uzdevumu. Šodien 144 skolēni no bērnu dārza līdz 12. Klases līmenim apmeklē Tuzgales adventistu skolu. Daudz no šiem skolēniem nāk no neadventistu ģimenēm. Šī ceturkšņa 13. Sabata ziedojumi jau atkal atbalstīs skolas pieaugumu. Vadība plāno uzbūvēt internātu skolu no 9. Līdz 12. Klasē. Tā ir zelta iespēja Mongolijas adventistu draudzei savienoties ar sabiedrību. Lūdziet par 13. Sabata ziedojumiem šajā ceturksnī. Tie palīdzēs Tuzgales adventistu skolai attīstīties, kā arī palīdzēs uzbūvēt pilsētas ietekmes centrus Ķīnā, Taivānā un Dienvidkorejā un jauniešu apmācības centru Japānā. Paldies Tev par Tavu misijas atbalstu!